Jā, nikni sveiciens SIA BGA dāmām no niknajiem BGA džekiem. Protams, 8. martā sieviešu dienā. Un ar nikniem sveicieniem, protams, pievienojos arī es, Sandijs Skiops. Jā, lai jums tur Latvijā sievietēm tiešām viss notiekas šajā dienā, lai vīrieši ir tie labākie, foršākie un lai viss ir tā, kā jūs vēlaties. Gaidiet mani, es jau esmu ceļā, lai jums superīga šī diena un draiskas brīvdienas. Čau! Ai pīlā žoga, rūpi saldā, kādēļ tu paliki, viena pati ciema sāda.